Re, viss ēters ir te! Aktieri un režisori Intaru Rešetina teātri iestudējumā saista kino valoda. Viņa izrādes ir kinematogrāfisks un ar emocionāliem tūplāniem un 100% patiesumu. Un Nacionālā teātra jauniestudējums Floriāna Zellera darbs aktētīt arī top kino stilistikā un izrādes ģenerāli mēģinājumu vēroja mūsu kolēģi žurnālisti Ilze Strenga. Divas viskijas, lūdzu! Aktieris Intars Rešetins Nacionālajā teātrī debitē režijā. Intars otro reizi izvēlējies iestudēt sev to franču mūsdienu dramaturga Floriāna Zellera darbu. Šoreiz lūgu ak tētīt. Nu tā kā tavu māku, tā vienmēr satraucās vienmēr meklē iemeslu vajag. Šis materiāls ir tāds tiltiņš, lai es mēģinātu iedot sabiedrībai iemeslu domāt par to, ka mums vajag, kamēr mums vēl vecāki ir dzīvi, vairāk uzmanības laika veltīt vecākiem un samīļot, pajautāt, kā te vieta. Tēmas izvēle ļoti personīga. Stāsts par attiecībām ģimenē, par tēvu, ar kuru meitai jāpārgriež nabas saite, lai dzīvotu savu dzīvi. Ja viņi grib pat izdzīvot, viņai tas ir jāizdara. Dzīve, es nezinu, man liekas, principā, varbūt kāds var, man liekas, mums ir... Būriņa gēns tik spēcīgs, ka tur nav runa par nabas saiti, bet par kodu kaut kādu, un to jau tu nevari ne pāraut nekā. Kods ir vienkārši, jā, kods. Režisors atjoko, stāsts ir arī par vecumu. Arī viņš pats jau esot pusmūžā. Laiks aizskrien pārāk ātri. Apsēdies! Apsēdies! Tā ir tāda baigi dīvainā sajūta, kad aiziet tev, nu, kaut kā viens vai abi no taviem radītājiem, tad tu saproti, ka tu palīdzi tenī pēdējā pozīcijā un ka tev būs jāaiziet. Un ne jau vēl tik, lai to saka, bieži vien pirms aiziešanas cilvēki redz vīzijās vai no savu mātu, vai savu tēvu, vai savu meitu, vai visbiežāk gan māti. Un tas nozīmē tikai to, ka tā nabasēta nav pārraujama. Es atdotu visus pasaules. Par vienu glāzīti visu. Izrāde aktētīt veidota kinematogrāfiska. Skatītājs notiekošo vēro kā kino ekrānā. Scenogrāfiju veidojas Kristians Brekte. Man svarīgais joprojām ierodas ir aktieris. Tas pats nāk no tās saimes un tā virtuve. Tas man vienmēr visos darbos ir interesējis, kas notiek pirms vai zem vai aiz burtiem. Tas neredzamais aizbergs. Lūga saņēmus prestižo Molière balvu kā labākais ordināla dramaturģijas darbs Francijā 2014. Gadā. Šitas darbiņš ir pa mīlestību, jebkurā variantā patie viņi ir mazliet skumie. Jaunie studējumi aktētīt pirmizrāde 28. Aprīlī Nacionālā teātra aktieru zālē. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.